Vendels ir pusaugu puika, dzīvo ar mammu un ir visnotaļ noslēgts, bet tad viņš iepazīstas ar savu vienaudzi Lauru. To visu Vendels atceras pēc daudziem gadiem. Tā sākas iestudējums Latvijas Leļļu teātrī, kas mūs izved cauri vairumam pusauģu pazīstamām izjūtām. Izrādes nosaukums – Vaļa dziesma. Vaļa visu mūžu garumā dzied vienu un to pašu dziesmu, atkārtojot. Un jautājums, vismaz, ko es sev uzdevu, kāda būtu dziesma, ko es dziedātu, ja man tiktu ļauts nodziedāt tikai vienu dziesmu. Un, zināmā mērā, tas ir tas, kas arī atspoguļojas izrādē. Dramaturģis Ants Muižnieces darbs mūs aizved pagājušā gadsimta 90. Gados. Laura jūsmo par okeāna iemītniekiem, viņa satrauc ekoloģijas problēmas, un viņa iesaista Vendelu cīņā pret ūdens piesārņojumu vietējā Jūrmalas ciemā. Kādā brīdī Vendels atskarš, ka pret Lauru izjūt ko vairāk par draudzību. Nu, ļoti personiskas saikne man ir ar šo materiālu. Jā, es esmu uzaudis tieši 90. Un tieši Jūrmalā dzīvojis. Un, protams, ka šajā stāstā arī tās zaudējuma sāpes par meiteni man ir pazīstamas. Varbūt ne tajos gados tik dziļi, bet tā sajūta ir ļoti, ļoti līdzīga, vai tev ir 13 vai 30. Tā ir 90. Gadu estētika, kurā jaunietim galvenais gadžets ir kasešu magnetofons. Ar to Vendels ieraksta skaņas un mūziku, kurā pārnes savas jūtas. Arī iestudējuma māksliniece, radot vēstījumu vidi, ir ietekmējusies no tā laika mūzikas klipiem. Es esmu ievērojis, kas man arī patīk kaut kādā ziņā, ka tie 90. Viņi gan tādā estētikā, gan apģērbā jauniešiem tagad viņi nāk atpakaļ. Un tas ir kaut kas tāds, kurus esmu uzaugusi, kurus esmu bijusi. Un sanāk kaut kādā ziņā, ka tas, ko es tā kā oriģināli es piedzīvoju tos 90. Viņi tikai tā kā mēģina par viņiem uzzināt šobrīd kaut ko vairāk un iemiesot viņus un varbūt piešķir viņiem pat kaut kādu jaunu jēgu. Bet, man liekas, tas ir iemesls, kāpēc es tieši varu runāt no tās 90. Perspektīvas. Arī galvenais varons ir iekļauts šajā estētikā, un ar skatītājiem viņš runā gluži kā mūzikas klipu tēls. Ja mēs asociatīvi ņemam, tad zilā krāsa būtu tā kā ūdens, baltā krāsa varbūt mākoņi, bet tas viss, nu, protams, iet kopā arī ar 90. Gadu grandžu stilistiku, tiem pašiem pienvedējiem, vēl visām grupām. Nu, tāda kombinācija gan par jūru, gan par 90. Gan par grandžu mūziku. Noslēdzot Leļļu teātra sezonu, Vaļa dziesma tiks izrādīta divas reizes. Šī vakar pirmizrādē un nākam sestdien teātra festivālā numur 2. Jānis Lācis, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.